Re! Viss ēters ir te! Šogad Lielās mūzikas balvas pasniegšanas ceremonija notika 7. martā Latvijas Nacionālajā operā, un tradicionāli janvāra vidū tās rīkotāji izziņo balvas nominantus. Kāds zīst žūrija, to izvēle nav bijusi viegli, jo aizvadītais gads profesionālajā mūzikā ir izrādījies ražīgs un daudzveidīgs. Žanriski ļoti atšķirīgi no džeza, no maziem eksperimentāliem koncertiem, no pavisām jaunām kultūra vietām līdz grandioziem iestudējumiem un klasiskām vērtībām, kā piemēram Wagner, Tristans un Izolde, ja, par ko man īpaši prieks arī. Tā kā tas arī atspoguļojas šeit žūrijas lēmumā. Šogad balvas tiks pasniegts 8 kategorijās. Uz titulu gada jaunais mākslinieks pretendē šobrīd skanošais trio Metamorfoze. Tam nāksies konkurēt ar dziedātāju Artu Jēkabsoni un neierasti balvas vēsturē arī ar Rīgas doma kora skolas mūziklu nodaļas audzēkņiem Kārļa Lāča mūzikla Pūtvējiņa iestudējumā. Uz balvu kategorijā gada jaundarbs nominēts Jāņa Petraškeviča klarinetes koncerts Long Walks, Krista Auznieka Sensus un Andra Dzenīša otrā simfonija Silts vējš. Par izcilu interpretāciju nominēti Johana Sebastiana Bacha motetes diriģents Kristas Auderes interpretācijā, kā arī Vinete Sarēka ar Johannesa Brāmsa koncertu violei un Rihards un Erika Milleri ar Franča Šoberta vokalo ciklu Ziemas ceļojums. Par izcilu darbu ansamblī pianists Rihards Plešanovs, čeliste Inga Ozola un arfiste Ieva Šablovska. Savukārt par izcilu sniegumu gada garumā nominēta dziedātāja Jūlija Vasiļeva, situminstrumentālists Guntars Freibergs un saksofonists Kārlis Auziņš. Kategorijā gada koncerts nominēts Riharda Vāgnera operas Tristans un Izolde koncerta atskaņojums koncertzālē Cēsis. Tāpat arī Matīsa Čudara trio kultūra telpā M darbnīca un Paula Šūmanes, Jevgenijas Frolovas un Annas Veselovas koncerts Mazajā mežotnes pilī. Savukārt gada uzveduma kategorijā balvai izvirzīta Jāņa Kalniņa opera Hamlets Latvijas Nacionālajā operā, Annas Fišeras opera Vēsā, Valmieras kurtuvē un Alfrēda Kalniņa opera Baņuta kultūrvietā Tu jau zini kur. Tāpat šodien žūrī paziņoja balvas par mūža ieguldījumu laureātus. Tas ir dziedātājs un pedagoģis Lilija Greidāne un Aina Bajāre. Mums likās arī būtiski arī abas šīs dāmas nominēt, bet piešķirt viņām mūža balvu, ņemot vērā pat tiešām ļoti daudzveidīgo, plašo un ilgstošo un ieguldījumu viņu ieguldījumu mūzikas ne tikai vēsturē kā izpildītājiem mākslinieciem, bet arī kā pedagoģiem. Lielo mūzikas balvu iedibināja tieši pirms 30 gadiem pēc toreizējā kultūras ministra Raimonda Paula iniciatīvas. Jubilējas ceremonija 7. martā translēs Latvijas Radio 3 Klasika un, protams, LTV 1. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.